Kopš darbs ar datoru, braukšana automašīnā un televizora skatīšanās ir kļuvusi par ikdienu, mēs atrodamies sēdus pozā, kas daudziem liekas ērta un pašsaprotama. Bet tā tomēr vairumā gadījumu ir kaitīga veselībai, jo tīri ģenētiski mēs neesam piemēroti tādai darba pozai. Vismaz neveidā, kā mēs to darām, strādājot ar datoru. SIA AHG piedāvā iepazīties un iegādāties ergonomiskās mēbeles, kas paredzētas gan ofisiem, gan dažādu darba vietu iekārtošanai. Šo risinājumu klāstā ir ergonomiskie krēsli, sēdlu krēsli un regulējamie galdi. Sadarbojamies ar ergonomisko mēbeļu ražotājiem, skandināvu zīmolu Vitra un igauņu zīmolu Standard. Šīs mēbeles raksturo pārdomāts dizains un augsta kvalitāte. Tās tiek izgatavotas pēc klienta pasūtījuma un atbilstoši viņa vajadzībām. Krēsli ir aprīkoti ar sinhromehānismiem, slodzes regulācijām, galvas balstiem un plaši pielāgojamām daļām, lai lietotājs varētu dienas laikā variēt sēdēšanas stāvokli. Šiem krēsliem var sakombinēt dažādas variācijas. Toties sadlu krēsli ļauj sēdēt pussēdus. Stāvoklī, kurš ir cilvēkam ģenētiski daudz piemērotāks un fiziski atdarina sēdēšanu zirga mugurā. Elektriski regulējami galdi ļaus efektīvi mainīt sēdēšanas stāvokļus, gan arī strādāt pussēdus un stāvus. Darba galda iekārtošanai piedāvājumā ir dažādi portatīvo datoru un monitoru stendi, dokumentu turētāji, galda lampas ar dažādām gaismu un krāsu regulējošām funkcijām. Bet izvēloties strādāt ar vertikālo datorpeli, roka atradīsies dabīgā rokas spiediena stāvoklī, nav vajadzība to locītavā sagriezt. Šādi ievērojami samazinās karpālā kanāla sindroma riski, un jums būs ērtāk strādāt. Piedāvājam gan vadu, gan bezvadu peles, kā arī peles, kas paredzētas darbam gan ar labo, gan kreiso roku. Tās būtiski atvieglos jūsu ikdienas darbu pie datora.